Labdien, labdien klātesošajiem, labdien skatītājiem un klausītājiem, kas seko mums tiešraidē. Sveicināti uz reģionu skatuves, ko atbalsta Britu padomu citu starpā. Un mēs tulītā sāksim diskusiju par tēmu, kā ir būt daļai no LGBTQIA plus community Latvija. Un mēs vienojāmies, ka mēs šo, ka šo saīsinājumu mēs izmantosim latviskosim kā queer. Kā ir būt daļai no queer sabiedrības Latvijā un it sevišķi Latvijas reģionos, Latvijas laukos. Un pirms es sāku šo diskusiju, es gribēju dot vārdu Lielbritānijas vēstniekam Latvijā Polam Bramelkungam, lai viņš pastāst, kāpēc šī tēma ir svarīga Lielbritānijas vēstniecībai atbalstot šo diskusiju. Un tad es došu vārdu mūsu dalībniekiem. Un saskaņā ar Latvijas likumdošanu es tulkošu to visu. Paldies, Elmārs. Dāmas un kungi, laipni lūgti diskusija par to, kā būt daļai no LGBT kopienas reģionas Latvijā un Lielbritānijā. We wanted, as the British Embassy, to support a discussion on the theme of, you know, what it means to be gay in rural areas, in regional contexts, whether in Latvia or the United Kingdom, as part of this, I think, key stage LAMPA this year, focusing on Latvia's regions. Iemesls, kāpēc mēs kā Lielbritānijas vēstniecība gribējām atbalstīt šo diskusiju. And I actually forgot what you it was that memorable. I know this is es atvainojos, šī ir viena no tēmām, kas ir ļoti svarīga, un mēs vienkārši gribējām arī par šo parunāt tieši kontekstā par to, kā ir būt gejam Latvijā, sevišķi Latvijas reģionos, kā jūtās cilvēki no šīs kopienas Latvijas reģionos. And we thought it, we're kind of treating the United Kingdom for the purposes of this discussion like the fifth Latvian region. Un šīs diskusijas kontekstā mēs gribējām uztvert vai pieņemt, ka Lielbritānija faktiski ir kā viens vai šī gadījumā piektais Latvijas reģions. And I think in a way, you know, the 135,000 Latvians living and working in the United Kingdom, so it is a key part of wider Latvian society. And so we're really delighted that amongst this wonderful panel, Sky has come all the way from the United Kingdom to join the panel. Lielbritānijā dzīvo apmēram 130, iespējams vairāk, tūkstoši Latvijas iedzīvotāji. Tā kā tādā kvantitatīvā ziņā tas varētu būt kā viens no Latvijas reģioniem. Un tas ir iemesls, kāpēc mēs arī esam uz reģionu skatuves, un mums ir prieks, ka Skaijs varēja atbraukt no Anglijas un pārstāvēt šo reģionu šoreiz šeit uz šīs skatuves. And as to why the British Embassy should support this event, I could give you a lot of history of why, you know, how the British government has worked to promote LGBT rights around the world. But actually, I think it's a really simple answer, is that we think that people have a right to be themselves wherever they are. And so it's supporting events like that. It's about supporting people's right to be who they are and to be safe in expressing who they are. Es varētu runāt garu un plašu par vēsturi un par iemesliem, kāpēc Lielbritānijai šis būtu svarīgs. Bet tā galvenā tēma vai galvenais iemesls ir, mēs gribam, lai katrs cilvēks jūtās drošs tāds, kāds viņš ir un kur viņš ir. Un tā ir noteikti viena no vērtībām, kas ir ļoti svarīga Lielbritānijas valdībai un mūsu vēstniecībai šeit Latvijā. Paldies. Have a great discussion. Paldies Polam Bramelkungam, un tagad pievēršamies īstenībā mūsu sarunai. Un pirms mēs sākam, es varbūt stādīšu priekšā diskusijas dalībniekus. Un
no tālākā gala Rita Kubuliņa, kas ir sabiedrības veselības speciāliste un nodarbojas ar izglītojušām programmām Latvijā un sevišķi Latvijas reģionos. Skais, kurš ir atbraucis no Anglijas un, es saprotu, ir pieņēmis vienu no grūtākajiem lēmumiem savā dzīvē 2019. Gadā aizbraukt no Latvijas. Bet tagad ir ar mieru dalīties savā pieredzē, kā tas ir būt kvīram Anglijā. Lilita Poriete, kas ir jaunā māmiņa, kas arī dzīvo reģionos un varēs dalīties ar pieredzi, kā ir būt daļai no kopienas reģionos. Un Anastasija Laizāne, kas ir Active Rainbow līdzdibinātāja un jaunatnes darbinieks, un kuru arī nodarbojās brīvē laikā, es tā saprotu, ar skābmaizes un fotografēšanas lietām. Un mani sauc Elmārs Sveķis, un es strādāju Lielbritānijas vēstniecībā, un es vadīšu šo diskusiju. Un pirmais jautājums ir, kā ir būt kvīram Latvijā, kā ir būt kvīram Latvijas reģionos, Latvijas laukos, it sevišķi, un vai ir atšķirība pašvaldības starpā, vai ir pašvaldības, kur tas ir vieglāk, vai ir pašvaldības, kur tas ir grūtāk, un no kā tas ir atkarīgs? Vai tas ir atkarīgs no pašvaldību politiskās vadības, vai tas ir atkarīgs no pašvaldības vadītāja, pagastveča vai pagastsievas? Kā ir būt laukos? Nezinu, Lilita, varbūt tu sāc, jo tu esi no lauka. Es, jā, tūlīt jau gadu esmu atkal no laukiem. 18 gadus biju dzīvojusi Aizkraukas rajonā, pēc tam 18 gadus arī Rīgā, un nu jau gadu būšu Ogrē. Jā, kā es jūtos? Nu, šobrīd ir tā, ka mēs ar sievu pārvācāmies uz Ogri īsi pirms piedzima mūsu meitiņa. Meitai šobrīd tūlīt būs 8 mēneši. Es nevarētu teikt, ka es jūtos citādāk nekā es jūtos Rīgā. Teiksim, iet pa ielu un darīt lietas ir tieši tāpatās. Kas mani uztrauc, ir tas, kā viņa ies bērndārzā tieši Ogres novadā, kā viņa ies skolā, vai būs kaut kas mainījies, teiksim, tā, jo ir, protams, daudz dzirdēts, ka nabaga bērns, nu, kad viņu tur skolā apcels. Bet patiesībā skolā apceļ par blondiem matiem, par tumšiem matiem, par īsāku augumu, garāku, vēl kaut ko. Atrod daudz ko. Tāpēc es neteiktu tā, ka visi tagad ir jāapceļ, bet tā mana doma ir tajā, ka es ļoti vēlos, lai sabiedrība mainās tādā virzienā, ka es nesaņemu šo komentāru par nabaga bērns, ka viņam būs grūtāk, teiksim, būt skolā. Jau šobrīd esmu dzirdējusi, teiksim, ka skolniekiem, jauniešiem skolā šad tad vairs nav problēma, bet tas droši vien ir tomēr atkarīgs no novada vai reģiona, kurā jaunietis mācās, vai varbūt no pašas skolas un skolotājiem, kas tur ir, kā mēs dzirdējām citā diskusijā par trans sievietēm, jā, ka ir šīta problēma varbūt to. Bet jā, es pati jūtos kā Rīgā tā Ogrē, salīdzinoši labi, mani uztrauc lietas nākotnē. Paldies, Lilita. Man tā likās Anastasija un Rita, jūs strādājat šinī tēmā, un jūs strādājat dažādās Latvijas pašvaldībās. Vai tu var, varbūt sāksim ar Anastasiju, kā, vai tu jūti atšķirības starp pašvaldībām, un kas ir to pamatā? Sāksim ar to droši vien runājot par jauniešiem un par skolas laiku un par to, kā ir šobrīd vai kā bija tad, kad es pieņemsim biju jauniete, tad noteikti paliek labāk, bet tas drīzāk ir kaut kas tāds, kas notiek jauniešu vidū. Un kas
palīdz, noteikti palīdz jebkurš pieaugušais, kurš iestājas par mani, ja kāds mani, nezinu, apsaukā, apceļ, bulijo un tā tālāk. Jebkurš pieaugušais, kurš saka, hei, šis nav ok, tas ļoti daudz ko maina. Un turpat tam noteikti ir jātiek arī līdz, līdz tam pašam pagastvecim vai pagastpersonai, teiksim to tā. Ir jāiestājas visiem, es domāju, par to, lai tā sabiedrība ir, ir droša visiem, neatkarīgi no tā, vai tas ir bērns, vai tas ir jaunietis, vai tas ir pieaudzis cilvēks. Un noteikti, ka daudz kas ir atkarīgs no pašvaldības un no tiem cilvēkiem, kas pašvaldībā strādā, jo Latvijā tie cilvēki, kas ir iesaistīti tieši darbā ar jaunatni, lielākoties ir jaunatnes lietu speciālisti, varbūt jaunatnes darbinieki biedrībās, ja tādas ir, un skolotāji, protams, varbūt arī sociālajie darbinieki. Respektīvi, tie tāpat lielākoties ir cilvēki, kas strādā pašvaldībā. Un, protams, ja, mans, ja mana priekšniecība ir pašvaldība, ļoti daudz kas būs no tā atkarīgs. Un ko var salīdzināt? Es pati esmu no Latgales, un es arī esmu strādājusi Līvāna novada jauniešu centrā un kādu laiku arī Preiļu novada, Preiļu pilsētas jauniešu centrā. Un salīdzinot ar Rīgu, kur es darbojos pēdējos gadus, protams, šeit Rīgā notiek viss. Viss ir progresīvi vai lielākoties ir progresīvi. Un ir salīdzinoši vienkārši atrast domu biedrus, atrast organizācijas un atrast atbalstu principā. Ko es nevarētu patiesībā teikt par reģioniem. Un es domāju, ka Ritai būs daudz ko piebilst gan par izglītību šajā jautājumā. Ne tikai, ja mēs runājam par LGBT jautājumu, bet arī seksuālās izglītības jautājumos. Viennozīmīgi ir atkarīgs. Un Rīgā notiek ļoti daudz, kamēr reģionos patiesībā notiek salīdzinoši maz. Jo, protams, ka jaunieši brauc pēc vidusskolas vai pēc pamatskolas uz lielākām pilsētām, lai ir brīvāk, lai ir progresīvāk. Un tad manā laikā, piemēram, radās kaut kādas mazas jauniešu kopienas, kas nodarbojās ar neformālo izglītību un bija, tā teikt, sava veida aktīvisti. Bet tas bija, tā bija tāda paaudžu lieta, kas, okay, kaut kādu, kādu gadus trīs, četrus varbūt cilvēki darbojas, tad viņi pabeidz skolu, viņi, protams, aizbrauc studēt un lielākoties iestājas tāds klusums. Vismaz tā tas bija tajās pašvaldībās, kurās strādājies. Tā ka gribētos, lai reģionos notiek vairāk, daudz vairāk. Paldies, Rita. Kā, kāda ir tava pieredze? Nu, es viennozīmīgi varu piekrist Anastāsijai par to, ka jauniešu vidū viss ir nu, puslīdz labi. Nu, tā, kad jaunieši ir iekļaujošāki, saprotošāki un pieņemošāki arī reģionos. Un es esmu bijis daudzās grupās, dažādās Latvijas vietās, dziļos laukos, kur pa ceļam bez mazliet tā kā mašīna kaut kur iestrēkst un tā, bet atbrauc pie foršiem jauniešiem, kas ir ļoti atsaucīgi un pieņemoši. Un tad arī kaut kur Rīgā ir tādas grupas, kas ir tādas mazliet nu, tā kā nosodoši vai vīpšinājoši pietkrāsa LGBT tēmai. Bet jaunieši ir pieņemoši. Nu, ar to izglītības līmeni nu, ir visādi. Pamatā mēs, protams, izglītojam par seksuālo veselību, par reproduktīvo veselību. Tā LGBT nav mūsu pamattēma, nu, šī kvīra nav pamattēma, bet, protams, ka tā ir daļa no sabiedrība, daļa no jauniešiem. Jaunieši paši dažreiz pat tā kā uzreiz, ja neesmu pateikusi vēl teikumu, uzreiz aizrādi, jūs taču nepieminējāt, ka attiecības ne tikai starp puišiem meitenēm, bet arī starp meitenēm un puišiem. Ko jūs mums tagad stāstat? Nu, gadās vēl tādas situācijas, kad nu, pirms iešanas klasē kāds skolotājs pasaka, bet jūs taču jau nestāstīsiet par gejiem, vai ne? Nu, tā kā jūs varat par to nestāstīt. Mums tāds, nu, vispār jau šī piektā klasīte, un mēs pa pubertātajiem runāt par to, kas ķermenī mainās un notiek. Šis tā kā nebija vispār, nu, ne tuvu tam tā kā saistīts un tā. Un tikpat bieži arī gadās, ka pat ja mēs runājam par citām tiešām elementārām ķermeņa pārmaiņas un higienas tēmām, brīdī, kad mums ir anonīmie jautājumi, jaunieši paši jautā, a kā lesbietes paliek stāvoklī? A ko geji dar, ja viņi grib bērnu? A kā tur tā un tā? Nu, kā ka viņi paši interesē šī tēma līdz ar to. Skaidrs, ka kvīri visur un kvīru draugi un atbalstītāji vai cilvēks vienkārši saprot, ka tā ir daļa no mūsu, nu, tā kā kopienas no mūsu sabiedrības tāda ir. Nu tā, līdz ar to reģionos tas ir, es varu spriest, protams, tikai par skolām, man īstieši par pašvaldībām varbūt ne tik ļoti, bet tā kā par vairāk par skolu vidēm. Nu, skolas ir dažādas. Nu tā, jaunieši lielākoties ir pieņemoši, bet kā jau
es minēju, šur tur varbūt ir kādi, kur kādi vecāki varbūt tādi nav īpaši priecīgi vai pieņemoši vai skolas, teiksim, uzdot tāds jautājums, ko mums darīt, re, kur mums viena meita nāk ļoti dīvaini ģērbjās, viņa grib īsu matus griezt un viņa grib, lai viņu sauc nevis par Mariku, bet par Māri un ko mums tagad ar šito visu iesākt. Un tadreiz no tā jautājuma intonācijas var saprast, vai tas ir tā, ka nu, beidzat aktīties, tā kā mēs gribam normāli mācīt, mums šitais nu, tā kā bojā visu ikdienu, vai arī jautājums ir, nu jā, kā lai tagad liek justies labāk, nu kā mēs tagad iekļausim un kā tagad, nu tā kā, kā lai tā kā varam mierīgi mācīt, nu turpināt mācību darbu, lai visi justos labi. Nu tā, kad ir arī vietas, kurās skolotāji vienkārši nezinu, ko iesākt, tā kā viņi grib palīdzēt, bet viņi nezinu, kā palīdzēt. Tā kā ir ļoti, ļoti dažādi. Un kas tieši skolā varbūt nosaka to tonu, man kā cilvēkam no malas ir grūti pateikt, bet ja ir kaut kas, kas nosaka skolā toni, tad jaunieši to noteikti arī jūt un uz viņiem tas arī atsaucās. Es varbūt gribētu mazliet pakomentēt arī par tām apmācībām, jo šogad mēs biedrībā sākām piedalīties programmā, kas saucas Dzīvei gatavs. Respektīvi mēs piedāvājam no savas puses mācības stundas par noteiktām tēmām, kas ir mūsu kompetence. Un mēs startējām ar divām tēmām, kas bija intersekcionalitāte un iekļaujoša valoda, kas salīdzinoši ir diezgan neitrālas tēmas, jo intersekcionalitāte ir tas, kā mēs uz sevi skatāmies, tā ir teorija par to, kā mēs uz sevi skatāmies, ka mēs varam tikt diskriminēti, balstoties uz ļoti dažādiem savas personības, fiziskās personības un mentālās personības aspektiem. Iekļaujošās valodas stunda mums vēl nav notikusi, bet tā, kas bija par intersekcionalitāti, diemžēl viņa notika online, bet šī bija ļoti interesanta pieredze. Jo pārsvarā tie ir skolotāji, kas piesakās uz tām apmācībām, un tā bija nekļūdos Gulbenes ģimnāzija. Bija ļoti interesanti, bet ir ļoti pozitīvi redzēt, ka arī ka ir skolotāji, kas piedalās programmas, ir skolas, kas piedalās programmās, un ir atvērti runāt par šādiem tematiem. Paldies. Man klausoties uz šo, man ir tādas divas ātras refleksijas vai teiksim, papildus jautājumi. Pirmais ir, man tā liekas, ka bērniem, jauniešiem viss ir okay. Ir skolotājiem un pašvaldībām un valstī ir problēmas. Es būtu ieinteresēts dzirdēt, ko jūs par šo tēzi domājat. Nu, es varētu pakomentēt, ka tādas lietas kā bullings un mobbings pastāv. Nu tā, manā pieredzē tie jaunieši, kas ir tādi pieņemošāki un atbalstošāki par LGBT tēmām, viņi arī mazāk varbūt apsmē viens otru par ārējo izskatu, par mācību panākumiem, par visu kaut ko citu. Nu, teiksim, es kā heteroseksuāla meitene savā laikā pusaudz gados arī visu kaut ko dabūju dzirdēt un saņemt un arī pieredzēju šo mobbingu un iespējams arī pat piedalījos tajā visā, nu, ka tas ir daļa no procesa. Savukārt, ja jaunieši notiek šis te darbs vispār kopumā par to, tā kā pieņemt vienam otru, kā būt draudzīgam, kā veidot grupu darbus, kā sadarboties, tad arī attiecīgi patiesībā šī LGBT tēmas pieņemšana pavar durvis ļoti daudz kam. Nu, tā kā, un tās nosodošās grupas, nu, kur nav viss okay, tad tur patiesībā ir problēma ne tikai homofobijā, bet problēma ir par ļoti daudz ko. Un tas ir, manuprāt, tas pat ir tāds, tā kā, tāds lakmus papīrīt, kā tās indikators, kas parāda, tā kā, vai tā kā vispār šie jaunieši vispār spēja būt empātiski un iekļaujoši, vai šī grupa ir tāda, kas vienkārši katrs ar zobiem un nagiem cīnās par kaut kādu savu iedomāto vietu hierarhijā, kurā vispār jau viņi varētu sadarboties un kopīgi sasniegt savus vēlamos mērķus. Tā kā tas ir ne tikai par kvīri jautājumu, tas ir vispār par bullying un vispār iecietību kopumā pret savādāko. Noteikti. Jā. Skai, es gribēju arī tevi ievilkt šinī sarunā. Es nezinu, kāds ir tavs stāsts personīgi, no kurienes tu nāc, bet tu esi tagad Anglijā. Un viena no lietām, kas man ir galvā, klausoties visu šo, ir arī, vai ir atšķirības starp mazām lauku vietām
reģioniem vai teiksim, reģionu pilsētām. Nu, es tā iedomāju, teiksim, vai lauku ciematu, lauku pilsētu un valsts pilsētu. Valsts pilsēta, teiksim, nu, kaut kāda Liepāja vai tā. Un tad ir, protams, Rīga Latvijā. Vai ir kaut kāda atšķirība no tieši no tās, no tā pašvaldība izmēra vai no tās lokācijas lieluma par to, kāda, cik droši cilvēks var justies, vai tur nav korelācija, un arī kāda ir tava pieredze un tavs stāsts gan Latvijā, gan Anglijā? Nu, es varu par Latviju, es varu spriest tikai par Rīgu, jo es visu mūžu esmu dzīvojis Rīgā, līdz pārcēlos uz Angliju. Rīgā, man liekas, tas varbūt ir vairāk atkarīgs tieši no skolas. Es savā vidusskolā saskāros ar mobingu. Nejūtos īpaši droši, bet tas mobings nenāca no manas klases. Tāpēc, lai tieši izvairītos no tā visas apcaušanas un tā tālāk, es vienkārši centos nekad netikt noķerts viens pats kaut kur gaitenī. Jo tad arī tā kā nācās to smagāko ar vissmagāko saskarties. Nebija tāds sajūta, ka es varētu ar kādu skolotāju runāt vai ar kādam lūgt palīdzību. Tā kā vispār centos ar to visu tikt galā. Bet, kā lai to saka, kad es pārcēlos uz Angliju, es pārcēlos uz tā, varbūt neveiksmīgi sakot, pārcēlos uz tā diezgan mazu Anglijas nostūri, Glosteru, kas varētu teikt, tā kā pārcēlos uz ciemu gandrīz vai. Un tajā universitātē, kurā es izvēlējos iet un studēt, tur vislielākoties, lielākā koncentrācija notiek tieši uz sportu un tieši ar fermeriem saistībā, ar zirgu jāšanu un tādām lietām. Un tā, kad es tur pārcēlos to universitāti, tad es tiešām jūtos tā kā tāds vienīgais gejs ciemā. Līdz šim man Latvijā tāda sajūta nebija, jo man vienmēr bija kvīru draugi, vienmēr zināja, kā piekļūt šai kvīru kopienai un iesaistījos visādos projektos. Un es jūtos komfortabli, labi, es nejūtos vienmēr droši uz ielas vai kaut kā tā, bet man vienmēr bija šis atbalsts no kopienas. Savukārt, kad es pārcēlos uz Angliju, jā, es ieguvu vairāk tā, varētu teikt, valstiski definētas tiesības un aizsardzību. Universitāte tieši tur centās atrast kaut kā salasīt kaut kādu saujiņu ar kvīru cilvēkiem pa visu to universitāti. Un, liekas, mēs tur kādu pieci beigās salasījāmies, tā īsti kopā neturējāmies. Un tā kā viņi tieši tā universitātes visa valde, un tā tālāk viņi bija ļoti pretīm nākoši un ļoti draudzīgi un gribēja man palīdzēt. Bet atkal no tiem pašiem cilvēkiem es nejūtu to drošību. Protams, neviens man nenāca klāt un neviens man tur neapcēla. Bet bija tādi gadījumi, kad man draudzene saka, ka viņai kāds cits no malas ir piegājis klāt un teica tā, ko tu to ar viņu draudzējies, viņš taču gejs ir. Un es nevienam vēl no skapja nemaz nebija iznācis. Un tajā laikā es pat neuzskatīju, ka es izskatījos pēc geja. Jo tam mati vēl bija īsi. Un vienīgais tas veids, kā viņi definē, ka es esmu gejs, ir tas, ka tā vietā, lai man būtu kādi sporta bikses un rugby bumba rokās, man bija džinsenes un džemperis. Es gribēju mazliet pakomentēt par to, ka mēs runājam, ka jā, jaunieši ir progresīvi, lielākoties progresīvi un tamlīdzīgi, bet mēs nedrīkstam izslēgt to, ka būtu ļoti skaisti visticamāk, ja mēs varētu kā bērni veidoties paši bez jebkādas piediena vai bez jebkādas bagāžas, tā teikt, bet mēs nedrīkstam izslēgt to, ka mēs nākam no konkrētas vides. Vide, kurā ir noteikts labklājības līmenis, ir noteikts kultūras background saucamais, vai tas, ko mēs nesam līdzi. Manā pieredzē, piemēram, kā augu es, laipni lūgt klubiņā, kad tu domā, ka tu esi vienīgais gejs ciemā. Ir brīži, kad lielākoties homoseksuāli cilvēki vai cilvēki no kopienas, viņi lielākoties piedzimst heteroseksuālās ģimenēs, vai ne? Bet tāpat, ja mums paveic, un tas varbūt arī ir jautājums par to, cik mēs spējam būt godīgi paši pret sevi un nonākt vispār līdz tai sajūtai, ka es varu būt godīgs pats ar sevi un saprast, kas ar mani notiek, un ka es varbūt esmu daļa no kopienas, bet man šķiet, ka ir ļoti jāņem vērā to, kādā vidē mēs esam. Un reģionos, protams, mēs nevaram runāt par aktīvismu un vēl kaut ko, ja mums ir jādomā ģimenē par to, kā nomaksāt rēķinus vai kā sevi pabarot. Tā ka, jā, tur ir, man šķiet, tur ir zināmi elementi, kas to visu veido. Protams, ir kaut kādi, nezinu, dieviņš pielika savu pirkstu, lai kaut kas notiktu, bet ir noteikti apstākļi.
Nā, paldies. Es gribēju tagad varbūt paturpināt to skaļu tādu tēzi, ka viens ir normatīvais regulējums, teiksim, valsts likumi vai tā, kāda ir mūsu attieksme tādā normatīvā līmenī, bet tad ir tas personīgais vai tā personīgā pieredze. Un tas, ko es sadzirdu, ka tomēr daudz vairāk ir atkarīgs no tāda, gandrīz vai personīgā līmenī, no vietas, kur tu esi, cilvēkiem, kas tur ir, cik viņi jūtās droši aizsargāt vai runāt par šīm tēmām, ja viņi jūt vai ja kāds viņiem jautā. Atgriežoties pie tā sākotnējā jautājuma, kas varētu būt par pamatu tam, ka kāds par to ir gatavs runāt vai aizstāvēt kādu kvīru, vai ne tikai, vai vienkārši kādā veidā dažādu cilvēku, un citur tas nav. Tas ir skolotāju, tas ir ģimenes jautājums, kā mēs audzinām savus bērnus, ka tev ir jāpastāv par vājākiem vai citādākiem, vai tam būtu jānāk no skolām. Man šeit raisās tāda doma. Principā tas ir ļoti atkarīgs laikam no tās ģimenes, kurā cilvēks aug un kā viņš tiek audzināts. Man personīgi ģimenē vairāk bija tas, ka jo klusāk, jo mierīgāk, jo labāk. Nebāzies tur nekur un tā. Savukārt... Es pazīstu cilvēkus, kas vienmēr aizstāv tos, kas ir kaut kur tiek apcelti vai kaut kādā veidā kaut kas tiek viņiem ierobežots vai kā tāpat tās jebkurš aktīvisms ir tāda citu aizstāvēšana, vai ne? Bet līdz tam es esmu nonākusi patiesībā savos 30 plus gados. Pirms tam man likās, nav man tur jābāžās, tā nav noteikti mana lieta. Šobrīd, es man teiks, iebāstos jebkurā situācijā. Tas ir tas, kā šī vide mūs audzina. Un jā, ja tas sākotnējais, man līdz 30 gadiem mana dzīve bija tā, ka katrs pats tiek ar savu situāciju galā. Šobrīd es aizstāvēt noteikti visus, kam tas ir nepieciešams. Un ko es vēl gribēju komentēt par skolu vidi arī, ko Rita teica, es ļoti korelēju ar to, ka ja cilvēks ir empātisks ar LGBT tēmu, ar kvīru tēmu, tad ļoti empātiski kļūst jebkura, teiksim, fiziskā cilvēka, cilvēka mobbings kļūst mazāks. Es pati no saviem skolas laikiem atceros, ka jā, ka jo cilvēks ir, teiksim, mēģina paslēpt savus trūkumus, viņš izceļ citu trūkumus, un ļoti viegli ir atrast šos trūkumus, ja tu esi kvīrs. Mm-hmm. Tā kā tajā cilvēkā, kvīrā, kas, protams, ir mazākumā. Paldies. Lai mēs tikai, teiksim, nekritizētu, vai ir kaut kas tāds no jūsu dzīves personīgi, kur jūs esat redzējuši, kas strādā, vai kur var lūgt palīdzību, teiksim, ja kāds klausās mūs vai nu šeit, vai attālināt, kas ir tie labie piemēri, domājot par to, ko vēl var darīt? Jebkurā no šīm tēmām empātija, aizstāvība, izglītība. Kas ir kaut kas tāds, ko varbūt katrs no jums ir redzējis, piedzīvojis vai saņēmis atbalstu no kāda cita, ar ko mēs varam tagad dalīties? Manuprāt, ir ļoti svarīgi sniegt šo te atbalstu, un cilvēkiem ir jāzina, kur meklēt atbalstu. Manuprāt, teiksim, ir mozaīka, ir Active Rainbow, bet tas ir iespējams lokāls, iespējams cilvēki to zina, kuri ir varbūt interesējušies. Ja tu neesi interesējies par šo tematu, kas ir homoseksualitāte vai vispār kaut kas ir šo saistīts, tu iespējams nemaz nezini, ka ir pie kā vērsties. Bet tajā pašā laikā ir brīnišķīgi stāsti, kad cilvēks, teiksim, vecāks vēršās
biedrībā un vaicā pēc padoma, kā man tagad uzvesties, kā man būt ar savu bērnu vai varbūt ar kādu, kurš ir iznācis no skapja. Un, jo arī tas vecāks, viņš jau apjūk. Nu, viņam bērns pasaka, es esmu lesbieta vai gejs vai jebkas no kvīra. Tas vecāks ir apjūcis un arī viņam ir nepieciešams atbalsts un ir arī vecāku grupa, kur tiek sniegts, teiksim, kaut vai sākotnējais tad pakete ar to, ko tagad iesākt ar šo cilvēku. Vai daudzi zina, ka ir šāda grupa? Nē. Tāpēc, ka varbūt ir kaut kāds arī tas finansējuma jautājums, ir popularitātes jautājums. Mozaika ir lampā jau vairākus gadus, joprojām ir ļoti daudz cilvēku, kas iet garām. Un, kas tā tāda mozaika? Nu, tādā ziņā, ka ir jāmeklē šis te atbalsts. Un patiesībā šobrīd mazliet izklausās, ka velkustu ziedošanu mozaikai vai Active Rainbow, lai var izplest spārnus. Bet jā, ir. Es domāju, ka svarīgi ir, lai cilvēki zin, kur meklēt atbalstu. Jebkuri no cilvēkiem. Pats kvīrs, kvīra vecāki, kvīra radinieki, draugi galu galā. Anastasija, pasaki, kur meklēt atbalstu? Šis, laikam, ir ļoti tāds plašs temats, bet jauniešiem aktuāli noteikti būs internets. Un es pieļauju, tad, kad tu uzrakstīji Google'ā LGBT Latvija, visticamāk pirmā būs mozaika, kaut kur noteikti būsim mēs. Internets. Jauniešiem noteikti internets. Tieši to pašu iesaku arī vecākiem, skolotājiem un visādi citādi. Jo es ir mozaika, ir Active Rainbow, ir papardes zieds. Gan papardes zieds, gan Active Rainbow ir arī Latvijas jaunatnes padomē. Un ar to pievienošanos, pieņemsim, Latvijas jaunatnes padomē, mēs arī vēlamies, nevis tā teikt, putting our gay agenda, kā citi varētu teikt, bet arī darīt zinām to citām organizācijām, kas strādā ar jauniešiem. Ja viņi pamana kādu jaunieti, kuram ir nepieciešama kopiena, draugi, atbalsts, psiholoģisks vai jebkāda cita veida atbalsts, ka viņi zin, uz kurieni to jaunieti pabīdīt, vai kur viņiem meklēt informāciju, ka, hei, ir papardes zieds, ir vēl kaut kādas organizācijas, kas varbūt mēs tev neprotam palīdzēt, bet tur tu vari meklēt palīdzību, tā ka noteikti internets, mums ir dažādi pasākumi, jo mēs lielākoties strādājam ar jauniešiem, kas pēc pasākumiem ķer mūs aiz rokas un saka, un stāsta savu sāpi, vai grib piedalīties, vai jautā jautājumus visur, kur vien var, bet ja mēs pieņemam, ka tas ir jaunietis reģionā, es domāju, ka internets viennozīmīgi. Un droši cilvēki, jo tas, es vēl gribēju piebilst pie iepriekšējā jautājuma, kas ir svarīgi, jo vienā no mūsu projektiem vai pasākumiem mēs arī runājam, kurā brīdī cilvēks ir drosmīgs. Un vismaz manā skatījumā cilvēks ir drosmīgs vismaz divos gadījumos. Tad, kad viņš ir spiests, vai tad, kad tev vairs nav ko zaudēt. Vai tad, kad tu jūties ļoti, ļoti droši. Tā, ka drosme un drošība viņas iet ļoti tuvu viens otram, un es gribēju teikt, ka Latvijā principā, kur nu vēl reģionos, cilvēki nav pietiekoši drosmīgi, lai runātu par savu seksualitāti kā daļu cilvēka būtības, kur nu, ja mēs vēl runājam par kvīru būšanu vai kā runāt par jebko, kas ir saistīts ar seksuālo vai reproduktīvo sistēmu ar savu bērnu. Nu, manā gadījumā es nezinu, cik varbūt auditorijā ir cilvēki, kuriem mammas vai tēti vai jebkurš aizgātnes ir stāstījis, kuriem ir bijusi tā saruna. Tā ka, man liekas, jā, tas ir tāds. Es vēl nejūtu, ka mēs paliekam drosmīgāki, bet mēs neesam pietiekoši drosmīgi. Un ja mēs čukstamies ap to, tad mēs arī cenšamies sadzirdēt, vismaz kā jaunieši vai citi varbūt cilvēki cenšas sadzirdēt. Viņš runāja par to, es aiziešu pie viņam pajautāšu. Varbūt, ja es būšu pietiekoši drosmīgs. Ok, labi, paldies. Starp citu reģionos bieži vien jautājumu par šīm lietām izskanos sērijas. Asking for a friend, nu tā kā
man tur draugam, tas ir normāli, ja tur draugam tur tā un tā, nu tā kā tas joprojām tāds. Bet par tiem risinājumiem, nu tā kā es pati pārstāvu šo te veselības izglītības sfēru, līdz ar to, nu es zinu, ka veselības izglītība vai vispār neformāla izglītība ir viens no risinājumiem. Piemēram, viena no aktivitātēm, ko mēs izmantojam, lai runāts vispār jau kādu veidu, teiksim, attiecībām savstarpējo komunikāciju, ir, teiksim, kaut kādas sarunas par stereotipiem, nu, teiksim, apgalvojumi, diskusiju uzdevumi, kur jauniešiem tiek, teiksim, nostāti, kur ir apgalvojums, tur, nezinu, piemēram, vīrieti ģimenes galva vai, vai teiksim, kuram randiņā ir jāizmaksā, tur puisim vai meitenei, vai tur vēl kaut kāda tāda tipa apgalvojuma, nu, kur nostājās, kurš piekrīt, kurš nepiekrīt, un tad tā klase vai tā grupa, jā, tur viena nostājas, piemēram, jā, puisim vienmēr randiņā ir jāmaksā, vai tur nē, tā kā meitenes negrib, lai pa viņām maksā, nu, un tu pa dažādām šīm te lietām, un ko novērtē, teiksim, šādos diskusiju uzdevumos, ka viņiem ir iespēja pārunāt to, pašiem argumentēt savu viedokli, tā skaitā arī attiecīgi tā kā uzklausīt, ko tad tie citi mani klasebiedri domā. Jo citādi viņi to viedokli izsaka tikai, nu, tā starp citu garā mejot vai tur kādu aprunājot vai apsākājot, bet tā ir tā lieta, kur viņi tā kā tieši viņiem ir šīta pozīcijas. Un viena no mūsu tēmām ir arī dzimuma līdztiesība, ja dzimuma stereotipi, un patiesībā vīri baigi smukti iekļaujas iekšā, jo viņi jau neatbilst klasiskajiem dzimuma stereotipiem, kādam jābūt vīrietim un kādam jābūt sievietei. Līdz ar to no tā arī izriet visādi kaut kāda, nu šī te dzimuma stereotipos balstītā vārdarbība un tā tālāk. Un caur kaut kādiem šādām aktivitātēm, diskusijām, uzdevumiem, etīdēm, kur viņas izspēlē par stereotipiem un tam līdzīgi, tad viņi pēc tam bišķi jāizdomājas, nu jā, nē, nu tas jau nav tik traki, jā, ja tur meita nogriež īsu matu. Nē, nu viņa nav uzreiz arī lesbieta, viņa arī ir. Nu jā, laikam jau tas nav nemaz tik trakis. Nu tā kā tā, kad pieņem to, jo tas mērķis, jā, teiksim, tā ir tā mūsu aktivitātēm ir, nu, homofobija kā tāda neizskaudīs visticamāk. Tā kā, nu, man kā cilvēkam varbūt daudz lietas besī un nepatīk, bet es maz zinu, ka citi cilvēki ir dažādi, cilvēki dažādi, dažādība ir mūsu sabiedrības, nu tāda vispār bagātība, un ja man kaut kas nepatīk, es varu arī to paturēt pie sevis. Nu, tā kā nevērst nekāda naida runu vai pārmetumus vai kaut ko tādu. Nu, tā ir arī dažreiz daļa no iekļaujošības pie tā, ka es to protu un saprotu. Ok, mēs esam dažādi un visi neietilpstam vienā. Un kaut kāda veida šī izglītība neformāla izglītība tādas mērķtiecīgas struktūrētas sarunas ar jauniešiem, un es domāju arī ar pieaugušajiem, ir kaut kas, kas var palīdzēt saskatīt bišķiņ to otru pusi, iekāpt tās otras puses kurpēs un mazliet iestāt un saprast, ja, ok, that's fine, tā arī var būt un tāda ir tā mūsu sabiedrība. Es pavisam īsi gribēju arī, ja mēs runājam par risinājumiem, tad tas, ko var darīt pašvaldība, tas, ko var darīt valsts, ir apmācīt cilvēkus, kas ir iesaistīti darbā ar jaunatni, kā runāt par šīm tēmām vai kur meklēt palīdzību. Tas ir absolūts minimums, bet tas var gāzt milzīgus kalnus. Un es pieļauju ļoti daudziem jauniešiem arī glābt dzīvību viennozīmīgi. Paldies. Īstenībā šis būs viens no tiem jautājumiem, ko es arī esmu sagatavojis. Kā tad palīdzēt, teiksim, skolotājiem gatavoties, būt gataviem par to runāt, bet es gribēju mazliet iepauzēt, es nezinu īstenībā, kāda ir noteikuma šeit, vai ir iespēja arī diskusijas dalībniekiem uzdot jautājumus, jo mēs varam ļoti skaisti runāt savā starpā, bet varbūt ir kaut kādi jautājumi, kas interesē arī kādu no jums par tēmām, par kurām varbūt mēs vēl neesam pieskārušies. Ja tāda ir, tad ceļat roku, es domāju, ka noteikti mēs atradīsim veidu, kā uzklausīt jūsu jautājumu. Es īsti nezinu, vai mums ir arī kaut kādi slaido vai kaut kas tāds, kur cilvēki nav mums. Bet vienkārši, ja ir, tad ceļat roku un es mēģināšu arī jūs iesaistīt diskusijā. Un tagad, lai nebūtu tā, ka šī ir diskusija, kur mēs visi viens otram piekrītam, ka es piekrītu iepriekšējiem runātājiem un es arī piekrītu iepriekšējiem runātājiem, es gribēju mazliet veicināt diskusiju. Mēs runājam par to, ka vajag par šīm tēmām runāt, ka lai cilvēki zina, lai bērni zina, ka ir resursi, bet noteikti ir sabiedrības daļa, kas tieši tā arī, kā jūs sakat, saka, nē, par šo nevajag runāt. Kurš
vai varbūt neuzdosim šo jautājumu. Kāpēc par šo vispār vajag runāt? Vai mēs nevaram dzīvot turpmāk tā, kā mēs esam dzīvojuši iepriekšējos daudzus gadus? Nē. Labi, mēs nepiekrītam. Tagad mēs varam sākt. Bet man tas arguments par to, tā kā, nu, jo mūsu gadījumā tas ne tikai par LGBT, bet vispār ap kādu veidu seksuālu izglītību. Tāds, jūs izstāstīsiet bērniem par prezervatīviem, jūs iedosiet viņiem prezervatīvus, jūs saprotat, ka viņi skries mājās un izmēģinās viņus. Ar ko? Kā, un vispār, kā, ja tas tā darbotos, mēs varētu visiem pateikt dzert un pīpēt kaitīgi, un mums nebūtu tā saltu epidēmija, kas tagad ir pusaudžu vidū vai marihuānas problēma. Ja tas būtu tik easy, tad tas tā darbotos. Super, mēs aizem, izstāstam jauniešam, nenodarboties nedrošīgu seksu, neesiet geju un lesbietes, viss čil, viss kārtībā. Kā. Ja tas tā darbotos, būtu labi. Bet tā nav. Un, teiksim, pētījumos, ka tieši par seksuālo izglītību parasti jau arī apliecina par to, ka ja to ar jauniešiem runā par to, tad viņi par to aizdomās, viņi to izvērtē un viņi to saprot par to, ka hei, jā, tā tad seks nav kaut kā tur čiki briki, tā kā filmā smuki parāda kaut ko tur zem sedziņas padara un visi baigi priecīgi, bet tas ir kaut kas ar reāls procesu, ar reālam sekām, ar reālu atbildību, kas pēc tam jāuzņemās un par to jāapsargā. Un šis noteikti attiec arī uz tām škvīru tēmām vai citām lietām. Un ir īpaši, ja mēs pieņemam, ka kvīri ir daļa no sabiedrības par to, ka ja tu par to runāsi, pat ja tajā grupā vai klasē varbūt nav neviens, nu šīs te pārstāvs, tie ir viņu draugi, potenciālie partneri vai ģimenes locekļi vai kaut kas tāds, ka mēs jau tomēr kopumā to sabiedrību, nu, tā kā izglītojam un veidojam. Un tā jau nav vienīgā tēma, kas jaunieši interesē. Vai ir situācijas, kur par šo nevajag runāt, teiksim? Vai ir, varbūt, mēs nezinu, no jūsu personīgās pieredzes ir situācijas, ka, teiksim, nu, ka jūs vai netieši, vai kaut kādu iemeslu dēļ nostādat vienu, vai varbūt vairākus cilvēkus ļoti neērtā situācijā, kad jūs par šo sākat runāt un klasē visi zin, ka ir viens kaut kas, kāds, par ko tagad iet runa, un kad īstenībā, kad to vajadzētu kaut kā savādāk. Vai ir arī kaut kādas tādas situācijas, kur īstenībā nebūtu labi par šo runāt, vai varbūt tā nav. Es vienkārši mēģinu atrast varbūt kaut kādus argumentus tai otrai pusē. Anastasija, varbūt... Es laikam atkal atgriezīšos pie drošības. Ja mēs jūtam, ja pieņemsim tas skartu manu personīgi, vai kāpēc es negribētu runāt par LGBT lietām, ja tas apdraud manu drošību, tas ir punkts numur viens. Un otrs punkts, ja es jūtu, ka tā ir pilnīgi un absolūti bezjēdzīga saruna kaut kādā ziņā. Protams, ka ir jārunā, jā, bet reizēm tur laikam iestājas kaut kāds pašsaglabāšanās instinkts. Es nezinu, kā ir citiem diskusijas dalībniekiem, ka tev ir tāds. Tu saproti, ka šis ir pilnīgi bezjēdzīgi. Manā personīgajā gadījumā, jā, pirmais ir, ja ir apdraudēta mana drošība, un otrais, ja es redzu, ka tas ir absolūti bezjēdzīgi, jo tad es moku sevi. Piekrīt iepriekšējiem runātājiem par to drošības sajūtu. Mums gan konkrēti parašīta nodarbība, tas setups vispār ir tāds, ka tā drošā vide ir, nu, tas viens setups, nu, ar ko mēs vispār sākam un pēc kur mēs izvērtējam, cik daudz un dziļi tajā visā iet. Noteikti vienmēr tiek, nu, mūsu nodarbība vadītāja vienmēr lasa šo te temperatūru klasē, nu, kā saka, lasa istabu par to, vai un cik ļoti vispār par to vajadzētu runāt vai pieminēt. Nu, kā minēja mums jau parastās tēmas, vispār kopējā veselība drošība, kas attiecas uz visiem savstarpējās attiecības, un mēs vienkārši vienmēr pieminam, ka jāp, nu, ja runā pa kvīriem, tad arī svarīgs tas un tas. Un varbūt ir kaut kādas reizes, kad es personīgi esmu varbūt netik plaši izstāstījis vai vienkārši izpieminējusi, bet man status to atļauj. Es esmu ieslektors no malas. Nu, tā kā līdz ar to es nezinu,
Es varbūt nojaušu, bet es nezinu, vai klasē ir kāds. Un es tā vispārīgi pasaku, ka dažreiz arī ir efektīvi, jo tas ir cilvēks no malas. Nevis kāds, kas varbūt ikdienā ar to ir. Bet situācijas, kurās parasti par to noteikti, es kaut ko pasaku, ir tad, ja es saprotu, ka pastāv kaut kāds vardarbības risks, jebkuram no, nu, teiksim, grupā esošajiem, nu, ka tā ir tā strīpa, kas jānovāk. Ok, jums var patikt un nepatikt lietas, bet vardarbība ir sarkanā līnija, ko nekad, nekādā gadījumā nevar pieļaut. Tas ir drīzāk pat nu, tāda gadījuma, ka tā kā pat nevar neklusēt un obligāti jāpiemin. Un tas pat nav tikai pa kvīriem, tas ir par jebko, nu, teiksim, bet nu, kad, nu, tā ir tā līnija, kur nu, tiešām jāpasaka, lai jums tur izsinat attiecības tālāk, kur kā jūs gribat, bet šis ir tas, ko tā kā nedrīkst darīt vardarbību. Un tāda veida attieksme ir sarkanā līnija. Paldies, Lilita. Skai, kāda? Mana atbilde uz to, vai jārunā, ir viennozīmīgi ir jārunā par lietām. Es no savas skolas laika atceros, ka es, manuprāt, mācījos 6. klasē, un mums bija visiem iedotas lapiņas, uz kuras bija rakstīts, ka tādā un tādā datumā būs ieradīsies Vapards Ziedis, tur runāt par, nu, par seksuālo veselību, bet, nu, īsāk sakot par šo tēmu. Un bija jāiznes šī lapiņa mājās, vecāki to paraksta, mēs atnākam atpakaļ un ar Vapards Ziedis tikšanos drīkst doties tikai tie, kuriem ir parakstīta šī lapiņa. Es nezinu, kā tas šobrīd ir. Bet nu jā, un man klasē mācījās puisi un meiteni, viņi bija brālis ar māsu, un viņiem šīs lapiņas nebija parakstītas. Un es atceros, ka es tajai meitenei tā kā jautāju, es saku, jūs nenāksiet? Interesanti būs. Man likās, ka būs interesanti. Un viņa man atbildēja, ka man mamma teica, ka tie prezervatīvi un mēnešais ir muļķības. Tas tā nenotiek. Tāds. Ok. Jo es tajā brīdī, es tiešām, tā bija 6. klase, un man likās, ka, what? Kā nenotiek? Nu, notiek, bet nu labi, mums neparakstījusi. Tā viņa tur arī koridorī uz trepēm sēdēja to stundu, vai cik jau tā nodarbība bija. Mums pārējiem bija interesanti. Mēs, protams, viņiem pēc tam pastāstījām visu. Ka notiek tomēr. Zinu, kā te jaunieši atstāst pēc tam. Nepareizi. Nu, patur tikai to labāko, košāko, kodolīgāko informāciju. Piepušķo vēl, un tad ir aiziet vēl labāk, vēl tālāk viss tas izstāst. Nu, es, protams, uzskatu, ka ir jārunā, jo tikai tāpēc, ka tu par kaut ko nerunāsi, nenozīmē, ka tā lieta pārstās eksistēt. Jo nerunājot par šādām lietām, tā izmaksa, tā maksa ir citu cilvēku ciešanas. Un par kvīru lietām ir jārunā un jāmotivē sabiedrība iekļaut kvīrus. Tāpēc, ka daudzus heteroseksuālus cilvēkus jau arī apceļ par tām pazīmēm, kas tieši ir kvīriem, tā kā puiši izaudzē garus matus, meitenes nogriežīs matus, jo apceļ viss jau par stereotipiem. Un savukārt, ja mēs motivēsim sabiedrību būt iekļaujošākai, tie jau visi mēs no tā būsim ieguvēji, jo kas gan negrib dzīvot iekļaujošā, mīlošā un progresīvā sabiedrībā. Labi, paldies! Mēs visi piekrītam. Es gribu vēl dzirdēt par to Angliju. Anglijā viss ir labāk, droši vien. Anglijā viss brauc uz Angliju laimi meklēt mūsu piektais reģions, kā mēs teicām. Kāda ir tava pieredze, nu, vai personīgi, vai ne tikai, kas ir varbūt kaut kas labs, ko angļi dara, varbūt sevišķi tādā pašvaldībā, reģiona līmenī, ja tu zini, ko varbūt var likumi ietvaros pārņemt arī Latvijā, kas neprasa nekādas likumas izmaiņas, bet vienkārši ko var darīt? Nu, es tā par tieši likumdošanu tik daudz nezinu. Nē, es domāju, tādā praktiskā līmenī, tādā ziņā, nu, mēs nevaram aiziet un aprecēties, man tā liekas, šodien. Šodien, jā. Diemžēl nē. bet ir kaut kas, ko mēs varam. Un tas ir tas, par, nu, teiksim, kādā pašvaldību līmenī, ko praktiski varētu pārņemt vai mācīties no Lielbritānijas. Vai no kādas jebkuras citas valsts, par kuru tu zini? Nu, principā es tā uzskatu, ka tā angļu sabiedrība ir nedaudz draudzīgāka, tā kā vispārīgā ziņā runājot ir draudzīgāka, jo es, piemēram, esot veikalās varētu jeb ar kuru
diezgan jebkuru svešinieku uzsāk parastu sarunu. Vienkārši ļoti draudzīgi, hei, kā tev iet, kā tev tas, kā šitais, kur tu mācies vai kur tu strādā. Un tas ir tā diezgan vismaz dienvidos pieņemts, un tas tev neviens neskatīsies dīvaini. Savukārt, ja tu Latvijā, ja tu kādam pateiksi sveiki, nevis vienkārši tāds, tev skatīsies, ka tas ir tāds dīvains, kur tu tik draudzīgs, kur tu man nāc klāt. Ko tev vajag? Jā, tu gribi man naudu, vai tu kaut kādas sektas esi? Par ko priecājies? jā, ko tu smaidi? Daudz, naudas daudz. Tā, es domāju, ka vienkārši atkal mēs varētu būt tādi, nu, nedaudz draudzīgāk, nedaudz ījūtīgāk viens pret otru. Un tā, es nezinu pat ko pašvaldību līmenī, jo Anglijā jau tā likumdošana diezgan vien un tā pati. Bet tās vietas visas, nu, atkal atkarīgs, cik daudz tie paši ārsti, tie paši cilvēki, tās pašas organizācijas, cik tur viņi daudz ir, cik tur daudz viņi ir izglītoti. Latvijā ar ārstiem, tā kā es zinu, ka kvīri cilvēki savā starpā taisa tos sarakstus, pie kura ārsta to var iet, kurš viņš ir draudzīgs, kurš tev atbalstīs un kurš tev uz tvaikielu sūtīs. Nu, ne tik traki, bet nu tā runājot. Es pat nezinu, ko tieši varētu pārņemt. Nu labi, bet teiksim par universitāti. Teiksim, tu aizbrauc uz to universitāti. Tu teici, ka universitāti mēģināja atbalstīt, teiksim, nu, tik pozitīvā ziņā, ka nu, gandrīz meklēja rūguni, jā, tātad tos piecus skvīrus un tik un tā nepiespieda jūs mīlēt vienu tēvzemi, tā teikt. Bet nu, varbūt ir kaut kas no universitātes, jo arī Latvijas reģionos ir universitātes, ko... Kas bija tas kaut kas, kas bija jēgpilns un ko varētu darīt kaut vai, teiksim, skolas, koledžas, tehnikumi, universitātes, ja viņiem būtu tāda vēlme? To noteikti gan varētu iekļaut, vienkārši, ja universitāte savus sociālajus medijos tieši atklāti un konkrēti pauž savu atbalstu LGBT kopienai, tas jau ir tā... Tieši tiem kvīri cilvēkiem, tā, vismaz tu zini, ka kāds ir tavā stūrītī, ka ja nu kāds pret tevi slikti izturēsies, tad tu tiešām vari aiziet un kādam pateikt un kādam tas rūpēs, nevis, ka tev klusībā ir jācieš vienam pašam. Un tas arī tas galvenais, ka tu vienkārši pieņem to nostāju, ka jā, mēs esam tavā stūrītī, mēs nepacietīsim vardarbību un nepacietīsim negatīvus komentārus un tādas lietas. Tieši tas publiskais atbalsts un nostāja. Paldies. Īstenībā tas uzreiz man rada tādu action point priekš manis. Es studēju Vidzemes augstskolā, kas ir tepat netālu. Un es saprotu, ka tur ir ievēlēta jauna padome. Tā kā es personīgi vienkārši varētu lūgt Arnim Saukam, kas tagad, mēs tā saprotu, vada to padomu. Un arī bija mans biedrs vienkārši kaut vai vienu, sākt ar vienu tvītu par to, ka Vidzemes augstskola atbalsta kvīrus savā vidū un ir gatava ar viņiem strādāt. Vai tas būtu kaut kas tāds, es, protams, nevaru viņu vietā atbildēt, vai viņi to ir gatavi darīt vai nē, bet es viņus varu uzrunāt, jo tas ir mans alma mater. Vai tā, tas ir tas, par ko tu runā? Kaut vai tāda vienkārši lieta kā viens tvīts? Manuprāt, tas būtu tas sākums, kas ievirza visu to kustību. Tā kā soli pēc solim, tālāk jau sāksim ar publisku atbalstu un tad tālāk. Tiešām arī ar visiem tiem kāds kontaktpersonu tajā skolā vai universitātē, kas tiešām pie kuras tu var aiziet un parunāt, hei, man bija situācija klasē, man ir kāds apcēli, ko es varētu darīt, un tu zināt, ka universitāte tiešām būtu tavā pusē. Kaut kas tāds vienkārši sākumam. Manuprāt, šogad Latvijas universitāte bija izlikuši varavieksnes karogu. Es gan droši vien nemācēšu komentēt, kā tas ir iekšēnē vai ir tikai ārpusē izlikts karogs, vai tas ir arī iekšēnē, teiksim, ar sirdi mēs arī atbalstam vai tikai uzģēbram šo te karogu. Bet tas ir, manuprāt, tāds ļoti jauks žests. Un tās var būt ne tikai universitātes, tā var būt pašvaldība, tas var būt, nezinu, biblioteka vai jebkas. Bet kas būtu kaut kas tāds, kāpēc viņi nu, baidītos to darīt? Vai varbūt ir kaut kāds likums, kas to aizliedz Latvijā? Es nezinu, vai vienkārši Latvijā, es tagad ne. negribu iebraukt, teiksim, auzās. Kā sakam, varbūt arī Vidzemes augstskola vai Latvijas universitāte to jau ir darījusi. Tā kā es atvainojos, ja tas jau ir noticis un citi to dara. Bet kā to veicināt? Ar piemēru visticamāk, jo, ja es atceros pagājušo praidu Rīgā, kas bija Baltijas praids, un
Svedbanka, ja es nekļūdos, arī iestājās par to, ka viņi atbalsta Praidu. Svedbanka. Jā, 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 un tad bija briesmīga vētra sociālajos tīklos, ka visi aizies un nekad vairs neatbalstīs. Kur patiesībā pēc tam atklājās, man šķiet, ka sabiedrisko attiecību speciālisti arī komentēja, ka tas... Tie bija tikai draudi, kas neīstenojās, bet piemērs noteikti ir tas, kas pavāk ne tikai cilvēkus, bet arī uzņēmumus, pašvaldības, politiķus, personības un visādi citādi. Un ar vien ar to, okay, labi, mēs šīs diskusijas ietvaros runājam galvenokārt par LGBT komunu, bet visā visumā, pat ja tas tvīts ir vienkārši par to, ka mēs iestājāmies par vienlīdzību, neatkarīgi no tavas rases, dzimuma, seksualitātes, nu, klasiskais, tā teikt, tas teksts, tas jau ir liels solis. Tikpat labi, tas varbūt arī ļoti maziņš, tā teikt, aktīvisms, ko es pamanīju kādā no labierīcībām vienā no Rīgas bāriem. Tur bija plakāti par to, ka ja tu jūties nedroši vai tev ir nepieciešama palīdzība pavadīt tevi līdz mājām vai izsaukt taksi vai vēl kaut ko tādu, tu vari vērsties pie bārmeņa. Un tas bija vērsts gan uz transpersonām, un tur bija arī paskaidrojums, ka transpersonas tiek pakļautas lielākam riskam, vardarbības riskam, gan attiecībā uz sievietēm, kas ir atkal varbūt pakļautas lielākam vardarbības riskam, ka ir kaut kādi tādi mehānismi, kas ir, tas ir super vienkārši, tas ir plakāts tualetes kabīnītē. Kas jau maina ļoti daudz. Vismaz es vēl gribu papildināt, jā, par to, ka pat viena gada robežā, teiksim, pagājušā gada Praides, kur mēs redzējām Svedbanku un iemīļotos Accenture, un, nu, kas jau iepriekš bija atbalstījuši, tad, piemēram, šī gada Praidā mēs redzam to pašu Printful idea tekstu, tas pats Accenture, Svedbanka, Circle K, ir vairāk uzņēmumu vai biedrību vai tās progresīvie ļoti lielu, teiksim, tā masu arī devās Praidā. Attiecīgi, nu, es gribu redzēt, kas būs nākamgad, kas vēl piedalīsies. Jo tas pat ir tiešām tā, ka ir šis te piemērs, kā Anastasija saka, ar piemēru un gadu no gada uz katru nākamo gadu mēs ejam biezākā pūlī? Nē, piekrītu. Piekrītam. Tas tāds, man liekas, domino efekts. Ja viens parādīsies pietiekami drosmīgs, kas būs gatavs izteikt tādu valstu, tad cits sakos. Jā, un neviens viņu tā kā nenogalināja Svedbanku, viss ir kārtībā un strādā. Un tad var redzēt, ka tā tas arī var turpināties, jā. Un es atceros iepriekšējās Rīgas domas vēlēšanās, visi draudēja ārprāt, jūs ievēlēsiet Praida Rīgu un Praida mērus. Jā, bija. Tur varēja izvēlēties, vai tu gribi Praida Rīgu vai... Jā, un tagad varētu kādu Praida reģiona pilsētu. Tā kā tas varētu būt. Vieta vēl ir brīva, vai ne? No. Jā, noteikti. Tur Praida Liepā vai Praida Jelgā vai Praida Rēzekne. Nu, labi, viss pēc kārtas. Bet man liekas, arī pašvaldības, teiksim, kaut kādu pasākumu ļoti daudz ir dažādi tematiskie pasākumi pašvaldībās. Ir tur ģimeņu dienas un velo dienas un viss kaut kas tāds. Un varētu būt, piemēram, dažādo ģimeņu dienas. Nu, tāds, ka nu, visa ģimenes ir dabiski, kā mēs zinām. Nu, tur līdz ar to, jo, ja viņas ir izveidojušās, tad viņas ir ģimenes. Tā kā, nu, tad šāda veida, pat jau esošos pasākumos vai kaut kādās aktivitātēs padarīt viņas iekļaujošākas un redzamākas arī, nu, tos citus, tos citādos cilvēkus. Un, kā es jau minēju, tas jau nav tikai par kvīriem, tas ir par personām ar invaliditāti, par personu ar intelektuālos attīstības traucējumiem, ar tik daudz un dažādām mūsu sabiedrības lietām un tā kā cilvēkiem, nu, cilvēkiem, kas ir daļa no mūsu sabiedrības. Vienkārši, nu, tad uzaicināt viņus un parādīt, hei, te, nu, mēs esam, mūsu pašvaldībā dzīvo visi un visiem šeit ir vieta. Paldies. Mēs tuvojamies, man rāda zīmītes 5, nu jau ir 2 minūtes. Vai ir kādi jautājumi no audiences? Ja nē, tad es gribētu izmantot pēdējo minūti, varbūt nu, kaut kādu nobeigumu vārdu no jums, ar to, ko viena lieta, ko katrs no jums ieteiktu,
vai gribētu redzēt, ka pašvaldība vai skola vai kaut kas reģionos notiek un ko varētu izdarīt un kas būtu arī izdarāms līdz nākošā gada diskusijai šeit. Anastasija. Es šobrīd cenšos tulkot vārdu no angļu valodas galvā, bet varbūt jūs man varat palīdzēt. Es laikam aicinātu šobrīd visus, kam ir kapacitāte tam, iestāties pret injustice. Pret netaisnību. Pret netaisnību. Vai pret to, ka kāds tiek apcelts, bulījots un tā tālāk. Tas jau ir ļoti, ļoti liels solis. Mans novēlējums, tādi ceļa vārdi, patiesībā arī varbūt ne par reģioniem, bet arī par reģioniem, ja kam tas būtu palīdzētu, ja kvīri nāktu ārā no skapjiem, īpaši, teiksim, kas ir populāri cilvēki, sabiedrībā zināmi, lai nav tā, ka ir joprojām divi geji un divas lesbietes Latvijā, un that's all. Bet tas viss. Un, nu jau ir vairāk. Nu jau ir vairāk, jā. Bet nākt ārā no skapjiem būt redzamiem, jo redzamība ir tas, kā mēs varam risināt šo te homofobijas un tad neiecietības jautājumu. Paldies. Ko lai saka? Es piekrītu. Nē, es tiešām domāju, ka vienkārši atbalstiet viens otru, ja kāds ir pretīm nākošs un sniedz savu atbalstu kādam kvīri cilvēkam vai vienkārši izsaka savu nostāju, ka viņš ir laipnas cilvēks un ar viņu tā kā tev blakus būtu ir droši. Tas jau daudz ko dos, vienkārši tāda kopības un drošības sajūta. Mans novēlējums skolotājiem. Skolotājs zina, ka ir grūti un nav kompetencijas mācību materiālu un bija attālinātās mācības un viss ir slikti, bet būt vienkārši iecietīgam pret cilvēku bērnu un palīdzēt viņam atrast palīdzību, pat ja jūs varbūt nelīdz galam saprotat, kas ar viņu notiek, neprasa daudz. Vienkārši elementāra cieņa, rūpe, iecietība pret otru cilvēku ir nu, šī tik daudz, kas ko prasa, bet tas var dot ļoti daudz jebkuram jaunietim. Paldies.